Diskotēka TV un es Afro Lindiņa. Shark Energy un saldus. Kas tam visam kopīgs? Es zinu. Čau! Man ir savs DJ Crash, a.k.a. Andrej Crash. No piektās Shark Energy tūras pasākuma PMK klubā. Here we are! Let's go! Man ļoti patīk šis pasākums, kā jau visi pasākumi. Jā, un kā tev pašam piektais pasākums tomēr, kā tev liekas, tūri ir izdevusies? Tūri ir izdevusies par 200%, ja tā var teikt, jo apmeklējums bija patiešām lielisks. Ņemot vērā to, ka tikai Latvijas DJ uzstājās, tad esmu ļoti apmierināts un viss ir bijis lielisks līdz šim. Nav izņemot to, ka šodien Bogdans Tarans gaidīja aptuveni 40 minūtes, kamēr viņam ļāva izbraukt no šī kluba. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka šeit ir diezgan maza stāvvieta un tik daudz apmeklētāju, ļoti daudz mašīnas. Un tad tieši Bogdan Tarana mašīna bija aizlikta ar tik daudz mašīnām, kad viņš pats nevarēja izbraukt. Un tad mēs meklējām vienu mašīnas īpašnieku, tad otru, tad trešo. Beigās pēc 40 minūtēm mēs tomēr atradām pēdējo mašīnas īpašnieku un viņš varēja beidzot doties mājās. Gan jau līdzjūtēji un fani negribēja laist Bogdanu mājās. Pilnīgi noteikti. Bogdans kārtējo reizi apliecināja savu profesionalitāti un zāli bija pilna cilvēka, gaidīja viņas setu. Tā kā Bogdans Tarans paliek Bogdans Tarans. Jā, ir tāds cilvēks ar citu, ja jūs filmējat šodien, tad ievērojat cilvēks melnos krekliņos ar uzrakstu svērīgu enerģiju, jo viņi ir piedalījušies visos pasākumos un tagad viņi ir tā kā neliels fanu pulks svērīgai enerģijai, nu Shark Energy Tour. Sveicināt
labi, piekus uz... Dejoj! Dejoj visu laiku! Dejoj, un kā tev lūpas tādas tik spīdīgas saglabāšās? Es tikko uztraucot, es runāju ar jums. Paldies tev! Un mēs Diskotek TV vēlam veiksmi un gaidam no tevis arī turmāk kaut ko. Jā, liels paldies jums par to, ka bijāt ar mums šajā pasākumos. Čau, čau, čau! Es esmu DJs Deros, jūs skatieties Diskotek TV! Saka, kad Shark sola mums vēl pārsteigums, seko līdz jaunumiem Shark Energy Tours mājaslapā. Turpin mūs skatīties internetā un tagad arī Latvijas mūzikas kanālā. Un, protams, ja tev ir kāds lielis pasākums, raksti mums uz tv@diskotek.lv. Bet es atvedos un vēlu jums to pašu labāko un braukšu ar savu karieti uz mājām.